Šis ir EU Frequency podcasts. Mani sauc Ieva Bitniece, un es esmu podkasta vadītāja. Es lasu 2 grāmatas nedēļā un aktīvi sekoju līdz tematam, kā maksimāli uzlabot savu dzīves kvalitāti un attīstīt savu potenciālu. Katru nedēļu man pievienosies kāds viesis, kurš padalīsies ar saviem life hacks, un mēs kopā apspriedīsim aktuālo zinātnē, ezotērikā un varbūt pat popkultūrā. Sarunas bez liekas formalitātes un ar daudz smiekliem. Labdien! Sveiki! Oh my god! Oh my god! Šodien tik daudz kas notiek, kā jūs redzat, daudz kas jauns arī ir. Oh, that's so crazy! Ej tu nost. Ok, man ir labas un sliktas ziņas. Sāksim ar sliktajām ziņām. Es šodien jūtos tā, ka gribētu sākt ar sliktajām ziņām. Skaties, lai tu esi pie mikrofona tā, ka tev viņš ir priekšā, un tu vari redzēt viņu arī šeit, tā kā pasties tā arī var. Ok, šitā būs labi. Tagad es tev dzirdu. Labi. Ļoti labi. Sliktās ir tieši saistīts ar tevi. Viņas nav sliktas. Sākums labs. Es netieku nākam trešdien. Wow. Labi, ka es paņēmu backup variants, tāpēc, ir ok. Bet Jo es esmu manifestējusi kaut ko es jau sen runāju. Es būšu Sportland kampaņā. Jā, Hei, šeit nākotnes Ieva. Es zinu, ka es teicu, ka Sportland kampaņa, bet tā nav Sportland kampaņa. Es sajaucu. Es neizlasīju kārtīgu ziņu. Es biju pārāk super excited. Un izrādās tā ir Adidas kampaņa. Un šobrīd jau var man redzēt Adidas kampaņā, Adidas veikalos un kaut kur vēl citur. Un es dzirdēju, ka uz ielas ir redzama reklāma. Anyways, es esmu Adidas kampaņā. Ok, turpinam podcastu. Es izgāju no mājas, Anija man pateica, jā. Yeah. Tāpēc congratulations! Un Adidas, cik es sapratu. Adidas, jā. Un es visu laiku tur... un arī lieku postus iekšā vienmēr manifestēju. Adidas manifestēju. Nice. Apsveicam laimētājus. Jācer, ka tev nebūs tā fotosesija kaut kādā muzeja krātuvē vai kaut kur tā. Tad būs ok. Tāpēc es ļoti atvainojos, jo es to uzzināju pirms 2 stundām. Bet zini, kas pats rēcīgākais? Es esmu piedalījies viņu kampaņā pirms Ievas. Un es modelēju, nevis filmēju. Visi ir piedalījušies pirms manis. Bet, ok, pastāstīšu vēl vienu stāstu. Starp citu, es pirmo reizi Adidas kampaņā piedalījos 2014. gadā. Tajos laikos vēl nebija influenceri un nebija tādi sociālai tīkli. Līdz ar to tas varbūt bija mazāk redzams un mazāk tā kā populārs. Un tad es pārstāvēju Adidas, bet pārstāvēju tā kā internacionāli. Viņi man uzrunāja un... Viņa iedeva man tās drēbes, uztaisīja fotosesiju un rakstu par mani. Nointervēju un ielika rakstu Adidas mājaslapā. Vai tas ir vēl kaut kur atrodams? Nē. Es meklēju. Man kaut kur screenshotiem iespējams jābūt Draugiem LV vai kaut kur. Draugiem LV. Tu pat paroli atceries vēl tur? Es speciāli turu draugus, jo tur iekšā ir mana vēsture, jo man nav cietais disks līdz 2014. gadam. Kaut kur viņš varbūt ir, bet viņš nav manā tā kā possession. Tā kā es esmu OG. Es jau tā kā esmu bijusi Adidas influencer tie laikos, kad vēl nebija influencēšana. Un es domāju, kāpēc man neaicina atpakaļ? Beidzot, Adidas. Un pagad tu gribi teikt, ka tev kaut kur vienkārši, es nezinu, kas 14. gadā bija, tev kaut kur uzrakstīja oficiālais Adidas, tā kā... Nē, vēl pārstāvs Latvijā, kas bija. Jā. Okay, pēc tam, kas bija saistīts. Bet Latvijā tā reklāma nebija, bet viņi bija tā kā uz ārzemē. Bet labs. Jā, es biju super proud un super stilīga. Tagad otrais rauns, vai ne? Otrais rauns beidzot, jā. Lai gan tas ir, zini, kā tāds sīkums tur nokļūt, bet ja visi mani draugi tur ir bijuši, tad man vienmēr bija tas jautājums, kāpēc es tur neesmu? Jo es tik daudz ko daru. Gan filmētājiem, gan fotogrāfam ar tevi būs daudz vieglāk strādāt nekā man. Jo mana pieredze bija tāda, kad es tur iegāju iekšā. Tur bija gan fotogrāfs, gan filmētājs bija džeki, kuru es pazinu, vai ne? Es ieeju tur iekšā, un fotogrāfs man pastāsta, Gunnar, vai ne? Tu nāc atņemt man darbu? Un es viņam pasaku, ka es būšu modelis, un viņš uzreiz tā kā... nebija priecīgs, ka es tev pateicu. Viņam ar mani bija grūti, jā. Bet bija ļoti smuks bildes un video. Kāpēc tas būtu grūti? Vai tas bija caur piespiešanos tāda? Man iepriekšējā vakarā tikai pateicu, ka es modelēšu. Es jau biju salādējis bačas, sapakojis visu savu somu, un es domāju, ka es filmēšu. Man pēkšņi pasaka, Gunnar, kāds tev kā izmērs? Es tāds, kam tev man kā izmērs? Tu modelēsi, tev foršas brillītes, mums patīk, kā tu izskaties. Man tāds, ok. Nē, bet es vairs, man modelēšana nav mana lieta. Labāk otrā pusē kamerē? Jā. Ok. Kā tu nokļuvi otrā pusē kamerē?
Tā bija laba pārēja. Paldies, es teicu freestyles un flows un... Es sāku ar parkūru. Mēs valkā džekiem savācāmies un vienkārši sākām darīt šitos te trikus uz batutu, un tad vienu dienu mēs izdomājām ar tādu vecu point and shoot, kaut kādu Kodak kameriņu, kur iznāk ārā objektīvs, safilmēt kaut ko, un tā arī viss sākās. Kur tas bija sen? Izklausās pēc 20, pirms 20, bet noteikti pirms 10. Tas bija tā, ka man bija 12, 13, tad jau mēs sākām tur, bet labi, tas bija vienkārši noliec kameru, lai viņa filmē uz 30 minūtēm, un tad vienkārši lēkā pa batatu un labākos brīžus izgriez ārā. Pirmo reizi, kad es vispār ieslēdzu kameru un safilmēju video, es nezināju, kā viņu samontēt, vai ne? Es lejuplādēju Sony Vegas. Tas jau ir, boomerā apmēram aplikācija. Viņa ļoti sarežģīta pie tā. Un es viņu atvēru. Neko nesapratu, vai ne? Es ievilku video failu tur iekšā, es tur samontēju visu, un es nezināju vēl tad, ka vajag izrenderēt failu, vai ne? Tāpēc es atvēru YouTube, un es vienkārši projekta failu cenšos ievilkt. Tiešām man tāds, kāpēc tu nestrādā? Es nesaprotu, un tā es nočakarējos 2 dienas, līdz sapratu, ka ir jāizrenderē. YouTube nebija toreiz ar pamācībām? Kaut kādas jau bija, bet... Man liekas, ka es esmu tāds strong, independent man, es atradīšu ceļu tam visam, bet beigās, esmu noskatījos kaut kādu pamācību un sapratu, ka es 2 dienas vienkārši nočakarējos pavelti. Vai Sony Vegas, vai Marta zina, kas ir Sony Vegas? Nope. Tu neesi dzīvi redzējusi, tā bija skarba programma, jā. Man viņa vairāk asociējas ar mūzikas montēšanu, jo man gāja koledžā un mācīja mūzikas montēšanu. Un tā ir visčakarīgākā programma, kur montēt mūziku, man liekas, kāds vispār sakars. Es arī nesaprotu, kāds tev sakars vispār ir. Vai ne? Tieši tā. Jo es strādāju Cubase tajā laikā, ja mans brālis tāda taisa mūziku, un es jau mācīju tā kā visu liktumu skolā. Vienkārši, un variet Sony Vegas, un tā, what? Un tas bija tik sarežģīti un tik grūti, un es gribēju viņiem iemācīt Cubase. Bet mazliet. Man nav nejausmas, kas ir Cubase. Cubase ir mūziķiem, kad viņi rakstā iekšā instrumentiņus un balstiņus un montē, miksē un liek. Un tad, tā kā DJ Home Studio, tas ir vienīgais, ko es no bērnības atceros. Noteikti ne, tā kā premjeras priekš video montētājiem, bet mūziķiem ir Cubase. Nekad nebiju dzirdējis. Jā, tāpēc tas ir tāds. Un es nemācēju tādām ķipa vieglākām programmām. Daudz jau arī vienkārši Movie Makerā arī mūziku miksē. Ok, to es arī nebiju dzirdējis, jā. Ok, tu neesi dejojis, jā? Bet tu esi dejojis. Jā, tie bija laiki. Studio Joy, Igaunijā, Valgā, gadi 3. Un šī ir interesanta lieta, tad tu esi no Valkas, vai ne? Un arī no Valgas. Vai tu sev uzskati nedaudz pa Igauni? Nē, galīgi nē. Bet Valga ir tā kā viena pilsēta. Mēs reāli neredzam tur nekādu... tur nav nekādas barjeras, noslogojumi. Tur vienkārši mums ir pat Valkā tagad izveidot šūpols, ka iešūpojies. Viena aiziet Valgā, viens vēziens, otrs aiziet atpakaļ Valkā. Jā, jā, pieraksta. Tāpēc mums tur ir pilnīgi mierīga atmosfēra. Jā. Agrāk tā nebija, agrāk tur bija tomēr pa to... kā tā latviski sauc borders? Robeža, jā. Bet tagad tur pa vagām, pa maziem celiņiem, vienalga. Visādi var tikt tur iekšā. Nē, mēs vienkārši domājam par to, vai tev bija igauņu draugi. Es domāju, tādā ziņā, tas paņēmis no viņa mentalitātes kaut ko augot. Vai tu māki igauniski kaut ko pateikt? Agrāk es kaut ko mācīju, tagad es Tallinā dzīvoju kaut kādus 6 mēnešus, bet... tagad es principā neko. Zini kā, ja es varbūt, es neatceros nevienu vārdu, bet ja es dzirdētu, ka kāds cilvēks pateikt, tad es varbūt atcerētos, jā. No X-kaks? X-kaks, kolm, nelīvīs, jūs, seice, un tālāk, nezinu. Bet man ir smieklīgs stāsts par Igauniju, šis būs ļoti labs. Tātad, kad es ritīgi daudz tusējos Valgā, man ļoti patika iet uz vienu veikalu, Selver saucās. Silver, kas ir Latvijā? Nē, Selver. Okay. Selver. Un tur bija ļoti garšīgs bulciņas un gumijas lācīšo, ne? Un tagad es tur vienreiz iegāju čomiem, es viņam pateicu, kā ir igauniski paldies, vai ne, jo es vēl nezināju. Un man čomi tādi, mine perse. Un man bija tāds, ok.
Un tad nākamos 3 gadus, katru reizi, kā es gāju uz Selveri, kad es kaut ko nopirku, es pateicu Mina Perse, un es vienmēr domāju, kāpēc uz mani tie pārdevēji vienkārši tādi ar šausmām izskatās. Es tāds, Un tad pēc 3 gadiem es beidzot izdomāju paprasīt vienam citam čomam, ko nozīmē tas Mina Perse, un viņš sāka rēkt, viņš teica, tas nozīmē ej dirst. Tātad es 3 gadus pēc kārtas, katru reizi, kad iepirkos veikalā, es pārdevējam smaidot pateicu ej dirst. Šis ir mūsu tā kā jaunības joks, kad mums ir tās ūdenskritums vai upe Perse, un tad viņiem tas ir, tā ir dīrs, tāds, Jā, bet es tur tā savu seju vairāk neesmu rādījis no tā. Es domāju, gan. Galvenais, ka neviens tev neizlabo vai nepasaka kaut ko neiest pa seju. Tā dara tikai īsti draugi. Tā dara tikai īsti. Es par to nemaz neesmu dusmīgs. Okay. Tas bija amazing, ka viņi varēja to notēlot 3 gadus no vietas. Okay. Bet man īstenībā tas lielākais jautājums un lielākais stāsts, ko es gribu no tevis dzirdēt, tad ir par tavu uzņēmumu, teiksim tā, par tavu brendu, ko tu laikam Reini kopā esi izveidojis. Jūs kopā izveidojāt? Es īstumā ar Allaru izveidoju. Okay, tad vienkārši sākam no sākuma. Tad, cik gados jau tu izveidoji savu brendu? Maziņš bebis. Bebecīts. Man liekas, tas bija kaut kad pirms 5 gadiem varētu būt. Tas ir tev bija 19, 20? Laikam 20, jā. Man laikam bija 20, kad es izveidoju. Es ja godīgi pat neatceros, kā. Man liekas, es vienkārši gribēju kaut ko YouTube'ā ielikt, tāpēc izveidoju. Nav jausmas, kā Dream Duo filmas vispār radās, bet man liekas, mēs ar čomu vienkārši kaut ko runājam, izveidojam kaut ko, un tad arī. Jo sākumā, cik es saprotu, mēs likām gan video, gan arī man bija īstenībā viens kanāls aizgājis ar animācijām, un Allaram bija viens pa music production aizgājis. Un tad mēs kaut kā gribējām to kopā apvienot, gan ar animācijām, gan ar mūziku, bet beigās vienkārši kaut kā tas aizgāja uz video. Nav ne mazākās nojausmas, kā. Gan jau kā kāzas. Cilvēki sāka piedāvāt kāzas, mums tāds, tu vari nopelnīt ar šito aktīvs. Un tad arī sākās kaut kāda tur video. Jo sākumā mūsu kanāls bija, mēs viņu nosaucām par Two Kids Freestyle. Tā kā mēs visus tos pārkūrēs darījām, bet tas bija vienkārši for fun. Tas sanāk, ka tad tas ir pamats, un tad viņš izauga. Tad mēs sapratām, ka tur var kaut kā dabūt to skatītājus. Kaut kā daži video aizgāja, daži ne, un tad es nezinu, tad mēs laikam vairāk sākām iet tajā visā filmēšanas procesā, vai ne? Varbūt tagad sāksim tur filmēt, nevis nolikt kameru vienkārši uz vienas maliņas un filmēsim 30 minūtes, bet no rokām kaut ko. Trends sākās, tie stabilizatori, nevis tie elektriskie, bet tie, kur tev bija jābalansē manuāli, viss, katru milimetrs, un kur tu turēji ar rokturi, un viņš tā kā svari? Jā, ar svariem visu, un tad ar to vēl sākām dinamiskos kadrus dabūt, un te nu mēs esam, jā. Wow, kāda transformācija. Jā, tā mēs ejam jaunu prieki. Jā, tagad mēs ejam pakāpeniski. So, Dream Duo films jūs varat pačakot YouTube, cik jums ir subscriberi? Tūlīt būs 71,000. Un jums ir kaut kādam video miljons skatījumu? Jā, 1,5 miljonus. 1,5 jau miljons? Jā. Nice. Reinis padarīja labu darbu, jā. Tas ir viņa tā dokumentālajā filmiņā? Jā. Man ļoti, ļoti patīk tā filmiņa. Kāds viņai bija nosaukums? Silence. Tik labi. Tik labi. Check it out. Paskatieties, tu Marta arī. Mājas darbs. Okay, bet tu pieminēji kāzas. Man patīk kāzas stāsti. Es gribu dzirdēt kādu nestī tādu, what the fuck, kādu stāstu. Kur lai sāk, tādi ir bijuši ļoti daudz. Sāksim ar to pašu vienkāršāko. Tūlīt būs iemesls, kāpēc neaicināt 100 viesus uz savām kāzām. Tāpēc, ka tu tiksi apdirsts visur un visu laiku. Iesi toltē, kāpēc tā gaļa nav tik laba, vai viņi patiešām nevarēja parūpēties, ka tā gaļa būs labāka? Ak, Dievs, tie ponči, ka galīgi no tāda, kas iedomājas ārā, ir tik augsts, viņi nevarēja plētiņus uzlikt, kāpēc vecīts nav iededzināts, visur izskatās tumši, kāpēc gaismiņas nav, kāpēc mūziķi atpūšās 5 minūtes, kāpēc tas fotogrāfs nefotografē, kāpēc filmētājs nefilmē? Apmēram tā. Un tādi gadījumi būs visu laiku. Katras kāzas gandrīz par kaut ko tādu vīra māti. Sievas māte. Viņām parasti patīk tur ļoti daudz čūskoties. Bet tas ir tā vieglais variants. Tad iesim uz mazliet ekstrēmāku variantu.
Zini, kā es dažreiz vienkārši aizēju, protams, ka dažreiz tu nevari ēst kopā ar viesiem, tev ir jāēd vispār kaut kādos bēniņos vai ne, ar mūziķiem un tā, un vienreiz bija tāds atgadījums, ka mūs nebaroja vispār. Pat nevarēja ūdeni atnest, nezinu, tas bija kaut kāds ritīgi. Jums nav raideri, ko jūs nosūtat? Raideri? Raiders ir lieta, ka jūs uzrakstat, hei, lai mēs tur būtu, tur jābūt nodrošinātam tas, mums atsevišķi telpa, ūdens, nodrošināts ēdiens, nodrošināts tas, tā. Zini kā, it īpaši pašos sākumos bez līgumiem, protams. Strādājām tādu, un tomēr nebija tāda lieta, ko mēs 21, 22 gadi, es nezinu, es taču neko par to nesapratu, tāpēc. Okay, bet ja kāds to grib darīt, tas ir jāēd, what the fuck? Nē, mums jau arī likās kā, normāla lieta, jo visu laiku tā ir bijis, bet vienas kāds tā nebija, un mūziķi bija tik dusmīgi, ka viņi principā aizbrauc prom. Es esmu dzirdējis no mūziķiem šāds stāsts, vai tie ir tie mūziķi? Nezinu, es neatceros katru reizi pavisam citu mūziķu. Jā. Tad es esmu redzējis, ka viens pāris izšķīrās. Es gribēju tieši jautāt, vai kāds izšķīrās kāzās. Jā. Es bieži to stāstu esmu dzirdējis. Kāda bija situācija, kāpēc viņi izšķīrās? Man nav ne mazākās nojausmas. Es izgāju ārā, jo viņi tur ārā gatavoja kaut kādus, nezinu, kaut kādus ornamentus, es nezinu, priekš gan jau kaut kādas izējas vai kaut ko tādu. Un es vienkārši filmēju tās detaļas, tur pafilmēju pāris intervijas, jo tad jau cilvēki bija iedzēruši, un tiklīdz cilvēki ir iedzērušies, viņas prasa, lai viņi kaut ko pasaka jauku pa pāri, jo tad vienmēr tur kaut kāds dīvains stāsts var dzirdēt, jā. Un es tā ceļu atpakaļ iekšā, un pēkšņi cilvēki vairs nesēž tur, kur viņam vajadzētu sēdēt, un ir tādi uztraukušies, tāds uzpras, kas noticis. Līga viņa kaut kur pavisam prom aizbraukusi. Un tāds, kas notiek? Un līgamains atnāk pie manis, Gunnar, tu vari braukt mājās. Un pulkstenis ir kaut kā 9 vakarā. Man tāds, un man neko nepadeva ziņu. Es vienkārši iesēdos mašīnā un braucu mājās. Un tas samaksāja? Jā. Okay. Man uzreiz pateica, kur naudiņa brauc mājās. Un es pēc pāris dienām uzprasīju, vai man būs jāmontē video. Nē, nevajadzēs, paldies. Un ar to arī visa saruna beidzās, un tā es to video nekad nepabeidzu. Bet to samaksāja. Jā, tāpēc es jau priecīgs, bet žēl, ka tā pārim, es nezinu, kas tur notika, bet žēl. Līgava pārdomāja. Es esmu dzirdējis, es kaut tieši nesen lasīju par to, ka noteikti tā ceremonija, viņa jau pasaka jāvārt, un pēkšņi ierodas vēl viena čika, un kur ir stāvoklī no tā džeka. Knows, vai tā ir taisnība vai nav taisnība, bet es pieņemu, ka tā varētu būt taisnība, zinot cilvēkus. Katras kāzas ir vienkārši piedzīvojums. Es arī ļoti daudz neķītras lietas esmu dzirdējis. Dzirdējis. Nofilmējis, neatceros, bet dzirdējis gan esmu. Jā. Kad tu ieej toaletē un tur pēkšņi tur tajos kastītēs, tur brīnumi visādi notiek. Jā. Kastītēs. Jā. Kasēs. Jā, tāpēc. Bet es esmu priecīgs, ka tas periods ir beidzies man dzīvē. Es vairs negribu kādas. Tā man kaut kas čarkst ausīs. Tev arī čarkst? Pārbaudām, visi mikrofoni ir iesprausti kārtīgi. Arī pašā zūmiņā. Tehniskā pauze. Bet varbūt tas ir austiņās tikai čarkst, un pēc tam nebūs tā čarkstuņa. Tā arī ir iespējams. Frekvenču maiņa. Kāds vēl joprojām? Pārstāj. Tas bija no austiņām, vai ne? Jā. Izrauj viņa austiņu, viņš neliet austiņas, lai viņš viss nespelnīs. Paldies, uz redzēšanu. Okay. Jā, tas varētu būt, jo mēs varam, labi, videos nerādīšu, tur kādreiz parādīšu vienkārši to aparātu, kur var iespraust 6 austiņas, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Un tas man šķiet nav baigi labi. Bet ir man šāda opcija šim aparātam. Ja strādā? Strādā, vienkārši kaut kāda čarkstoņa bija. Bet ok. Mēs tad ķup, ejam tālāk. Labs periods dzīvē, bet ejam tālāk. Mēs ejam tālāk. Tāda lieta, ar ko tu tā kā pārsvarā nodarbojies, ir tieši foto, video, aksesuāru un pašu kameru reklamēšanu. Cenšamies. Kā tu nokļuvi līdz tam, ka brendi tev vienkārši atsūta šīs lietas, un vienkārši tev sūta, un es zinu, ka es biju pie tevis mājās, un tur ir kastēm lietas, un tad tu nezini, ko ar viņām bez mazai darīt. Tad kā tu sāki ar to
Sākums bija ļoti veiksmīgs īstenībā, kas man iedeva to kickstartu. Ir tāda kompānija Julian Zions, kuri veido to stabilizators, un viņi ir pasaulē otra lielākā kompānija, ja mēs runājam tieši par stabilizatoru veidošanu, aiz DJI. Un es pat vēl nebiju sācis savu YouTube kanālu. Man tikai Facebookā bija pāris video, un es pirmo viņu produktu nopirku, vai ne? Par ļoti lielu summu, kas bija visa mana nauda. Man bija tāds davai, bet vismaz tagad ir stabilizators. Un tad vienu dienu es izdomāju, zini ko, man patīk viņa produkts, es viņam uzrakstīšu e-pastu. Droši vien, ka pateiks, nē, ko tu te iedomājies bez ne kaut kādiem video mums te rakstīt. Pisies prom. Negribēju tik skarbi izklausīties, jā. Ej prom. Un es viņam uzrakstīju, tā kā, hei, man patīk jūsu produkti, es tā kā ļoti gribētu izmēģināt jūsu jaunos produktus, es jums uztaisīšu kaut kādas bildītas, video, un es zinu, ka man nav nekāda materiāla, bet, uzticāties man, trust me, bro. Un viņi atbildēja uzreiz dienas laikā, viņiem tāds, jā, es viņam aizsūtīju pāris vecus video, kur bija, bet, jā, un viņiem patika, un viņi tādi, davai, izmēģināsim. Es viņiem sākumā paprasīju, lai viņi man atsūta telefonu stabilizatoru, bet viņi jau man gribēja sūtīt to lielo rītīgi. Man tāds, un, jā, tā arī viss sākās. Un tad YouTube'ā sākām taisīt materiālu, viņi mums sūtīja vēl un vēl produktus, un tad citas kompānijas sāka to pamanīt un piedāvāja, rakstīja e-pastus, un tagad ir tā, ka pat pārāk daudz lietas sūta, un es jūtu, ka drīz vairs nebūs dzīvoklī vietas, jo tagad ne tikai mums sūta foto, video aprīkojumi, bet arī dažādas aģentūras sūta visādas dīvainas lietas, vai arī lielas lietas, kā piemēram tagad mums atsūtīja 2 elektriskos skūterus, un tūlīt vēl 2 vēl lielākus sūtīs. Man nav vieta. Tev stāv tas viss dzīvoklī. Ir arī Apple, kad Apple sūta, tur ir... Jā, tie man besīto, no tiem es gribu tikt vaļā, bet Anijai tāds, nē, man šitos 50 Apples vajag, gan jau vienreiz dzīvē kaut kur uzvilkšu. Gās, ka viņi visi viena izmēra. Labākais, man tā kompānija ir atsūtījusi vairāk nekā 100 Apples. Neviens nav bijis priekš manis. Tikai priekš citiem cilvēkiem. Paldies, man arī ir. pat tev ir bijusi. Tīpaši čības, es tā gribēju čības. Bet visi 37. Vai arī kaut kādas tur 45. Es nezinu, kuram Begimotam es tos palūdzu. Laikam Reinim, jā. Jā, Reinim ir liela kāja. Bet apsties, cik veiksmīgs sākums, un tas vien norāda uz to, ka mums vienkārši ir jāuzdod jautājums. Jo sliktākais, kas var notikt, ir pateiks nē. Tieši tā. Nevajag baidīties, man liekas, no tā, ka tevi atraidīs. Vienkārši uzdot to sasodīto jautājumu, un, kā jau tu teici, ja pateiks nē, tad sūti vēl nākamo. Jo es jau iepriekš, nav jau tā, ka man tā kompānija uzrakstīja, un tagad visas kompānijas uzreiz rakstīja. Es vēl joprojām pat tagad sūtu e-pastus uz dažādām kompānijām un piedāvāju dažādas veids, kā mēs varētu sadarboties. Un lielākoties tas nestrādā, protams. Vienmēr ir viens un tas pats e-pasts. Paldies, mēs izskatīsim tavu piedāvājumu, un tad, ja pēc 4 dienām neatbildam, tad mums neinteresē. Bet, zin kā, no visiem 1000 e-pastiem, pat ja 1 vai 2 atbild, ir iespēja, ka tā sadarbība būs nevis tikai uz 1, 2 mēnešiem, bet pat uz gadiem vairāk. Jo man lielākā daļa sadarbības, lielākā daļa klientu, kas man ir, mēs jau sadarbojamies gadus 3, 4, 5. Un tāpēc, jā, labāk ir, ka tu dabū to vienu sadarbību ar kompāniju, kur tu varēsi sadarboties vairākus gadus, nekā tur katru nedēļu meklē jaunas sadarbības partneris. Tas ir bišķi pagrūti. Tad veidot attiecības ar partneriem. Jā, tas ir ļoti svarīgi. Tas ir, jo vienkārši šos jautājumus uzdot, jo šis podcasts ir tāds, ko es gribu tā kā vest augstāk un veidot sadarbības, veidot produktus caur viņu un sadarboties ar cilvēkiem, lai ir ilgāk un meklē iespējas. Vienkārši jājautā. Jā. Latvijā tagad, piemēram, šis nav baigi aktuāli, bet vienmēr, ja mēs esam pirmie, tas jau labi ir. Tādā ziņā. Jā, es par podkastiem īsti nezinu. Vienīgais, ko es te Latvijā baigi biju redzējis, bija tas Pāļu bazars, kur bija kaut kādi sponsori, bet tā citu baigi nē. Tur tā lieta, jā. Bet kompānijas arī, tad man liekas, ir jāmeklē kaut kādas modernās kompānijas, kur ir patiešām tur meklē veidus, kā sadarboties ar influenceriem vairākiem un tā, jo tās vecās kompānijas viņš to štēli nesaprot vienkārši. Bet var pajautāt. Var pajautāt, jā. Jo mērķis uzrakstīt 100 kompānijām tagad.
vienkārši skatīsies, kā būs. Ir vienkārši 100, un es vienkārši brutāli. Un es mēģināšu katrai piedāvāt to, kas viņiem varētu interesēt. Piemēram, es nezinu, es to likšu podkastā, bet es gribu uzrakstīt, kas šeit stāv. Un mēs, piemēram, meklējam kaut ko Google, mēs varam uzreiz tā kā uz tā ekrāna uzlikt, un viņš vienmēr būtu podkāsts tāds. Un tā veidot sadarbību. Meklēt tādas. Man liekas, arī labs veids, kā tu varētu implementēt sponsors, ir, ja jums būtu iespraudumi. Noteikti, jā, tas mēs pārdošu reklāmas pašā vietas. sākumā podkastā šī epizode ir sponsorēta, un tad reāli 30 sekundes kaut kādas kadriņas, un tas, man liekas, strādāt vislabāk. Jā, tā ir tā pamatlieta, tā kā es vienkārši domāju, ko vēl interesantāk varētu, bet pārdot reklāmas vietu, yes, tas ir noteikti pamats. To mēs darīsim. Par produktiem. Es vienkārši biju vienā filmēšanā, kur bija ļoti interesants produkts, un es nezinu, vai tas video vispār iznāca vai neiznāca. Praktiski Bluetooth tumbiņa, uz kuras uzliek alu, un viņa iespīdās. Tās atmiņas nebija tās, kas bija vajadzīgs tagad. Jā. Es vienkārši likās, tā kā es domāju, vai šī ir realitāte. Jā, es arī ļoti depresīvs jutos, tā, kad es viņu montēju, bet prikals labākais tas, ka pirms 2 mēnešiem man viena kompānija uzrakstīja: hei, baigi labā Bluetooth aliņu tumbiņas reklāmi. Mēs gribētu līdzīgu video. Man tāds... No, thank you. Next. Nē, tas bija... Tu nevari iedomāties, cik man bieži sūta šitādus dīvains produktus. Un man jau, protams, kā profesionālim vienkārši tik labs produkts. Jā, mums mēģināja arī pārdot. Taisam kaut ko. Mēs tur sēdējām un, šo tumbiņu dara to mums tāds. What? Es pirmā lieta, ko es... Tas produkts bija tik slikts, ka pat tas cilvēks no aģentūras, viņa tik ļoti ienīda to produktu, kad mēs abi pēc tam teicām, ka nē, mēs no šīs kompānijas vairs nekad neņemsim. Pirmā lieta, ko es izdarīju, ka mēs pabeidzām projektu, es vienkārši izmetu viņus miskastē. Jā, bet viena saplīs uzreiz. Jā, viena, man liekas, pat nestrādāja. Vai nestrādāja uzreiz, tā kā bija tā, šī nestrādā. Nē. Un, Bet tev kā profesionālim ir jāpierod, pat ja produkts īsti nestrādā līdz galam, tas ir tavs darbs izdarīt tā, lai skatītājiem liktos, ka viņš strādā. Jo dažreiz nav varianti. Tu negaidīsi atkal 2 nedēļas, lai tev atsūtītu jaunu produktu, jo deadlines jau tūlīt pēc pāris dienām būs. Tāpēc tas vienkārši ir tavs darbs atrisināt to problēmu. Jā, patīk vai nepatīk, bet darbiņš jāmīl. Tā kā ja vēlaties Bluetooth tumbiņu, kas ir alus proof. Pagad tā reklāma iznāca, ja es neatceros, viņa iznāca. Jā, viņa iznāca, jā. Okay. Un mēs izlējām uz šeit kaut kādas 50 litru salu uz viņas virsū. Jā, ļoti. Ne, kadri jau bija labi, bet tikai tas process notiek, un es vienkārši nesaprotu. Es arī ne. Es ceru, ka tā ir pēdējā reize, jā. Nevis sāk domāt par to mērķa auditoriju, kam tas varētu interesēt. To es, laikam, nevarēju atrast tajā visā. Es arī ne. Un galvenais, es nesaprotu, kāpēc viņi pateica, lai mēs bārā filmējam. Kurš bārā iet ar Bluetooth tumbiņu vēl iekšā? Es tikai tagad to sapratu. Tā kā kurš tā darītu? Scenārijos vajadzēja filmēt. Mēs jau filmējām arī mājās, pēc tam tur kaut kādas pāris scēnas piefilmējām, jā, bet tas bija tik nesekmīgi, ka es noorganizēju kaut kādus 6-7 cilvēkus, lai atnāk, un mēs pafilmējām pusstundu, man bija tāds... Nebūs. Viss vienkārši pabeidzam šeit, un es centīšos kaut kādus galus savilkt kopā, jā. Tad sanāk arī redziet neveiksmīgas lietas. Tā viņš ir, life is Filmētājiem būtu ir arī daudz galvas sāpes. Bet vispār procentuāli, ja mēs liekam tādu pīrāgu, vai ne? Un mēs viņu sadalām, cik procentuāli tu montē, cik procentuāli tu izstrādā ideju un cik procentuāli tu filmē, un kas varētu būt 4. cik procentuāli tu besies. Nē, bet pagaim. Piesaisti klientus, filmē un montē. 3 daļas. Ļoti labs jautājums. Pirms gadiem 4 tas noteikti bija, ka 80% laika es meklēju klientus, 70%, tad filmēšana bija 10%, jo tad bija viss daudz vienkāršāk. Tie produkti, ko mums kompānijas sūtīja, ko viņi vēlējās no mums, bija ļoti, ļoti elementāri. Tu varēji visu safilmēt pāris stundu laikā. Un tad jau arī mēs ar Reini aizbraucām vienkārši uz mežu, tur bija kaut ko čiks, pafilmējam, pafotografējam, ir video gatavs. Tagad 70% pre-productions gatavošanās, 10% filmēšana, 10% montāža un 10% depresija. Jā, mēram tā. Visi kļūstam pa filmu.
Tas ir, bet tas mani pašu tas šokē, ka tagad ir tik daudz jāpavada laiks gatavojoties tam visam. Dažreiz tas pat liekas smieklīgi. Tu gatavojies. Mums nesen bija viens projektiņš jūnija otrajā pusē, kur mums viens beauty produkts bija jāfilmē, vai ne? Nedrīkstu teikt vārdu, jo esmu uz NDA. Cik profesionāli. Un principā tas bija 4 dienas filmēšana, bet, lai sagatavotos, tam bija 3 nedēļas. Vienkārši visu laiku ar visual effects mākslinieci tur jārunājas, kas un kā tur outfiti jāmeklē, tad par to jāuztrauc, par šito jāuztrauc. Nu, bļēns, 3 nedēļas rītīgs čakars, lai tikai 4 dienas mierīgi ātri visu apfilmētu. Tas man besīja visvairāk. Es tagad jūtos bišķi vainīgi, ka es izjaucu tavus plānus trešdienā. Es tev varu Martu piedāvāt. Marta negribi? Zin kā, es jau paņēmu speciāli tik daudz cilvēku, jo es zināju, ka tagad augustā, es nezinu, kāpēc visiem ir tik grūti kaut ko noorganizēt, jo visiem visu laiku ir kaut kas busy, un tāpēc... Nē, vienkārši tur bija tas noteikums, ka visu dienu, un dažreiz man ir 1 stundu dienā aizņemta. Tur bija līdz 4 īstenībā. Es teicu, ka pēc tam vakarpusē man tikai vajag kaut kāds 2 cilvēkus, tas līdz 4 vairāk, tur tas galvenais. Bet jā, es ļoti atvainojos, es tiešām gribēju. Viss kārtībā. Es vienmēr, kad šitā ir lieta, ko es esmu iemācījies tagad filmēšanas lauciņā, tu vienmēr plāno uz to, kā lai to pasaka, tu plāno tā, lai pat ja kaut kas sačikarēsies, ka viss būs labi, tu vienmēr esi gatavs uz to ļaunāko. Un tāpēc arī, very sad, but it is what it is. Bet drošāk, tu labāk jūties, ja tu gatavojies. Jā, tieši tā. Tagad man vairs ekspektācijas baigi augstās projektos nav. Tagad man vienkārši, es vienkārši cenšos nenomirt, es cenšos izdarīt tā, lai visiem tiek samaksātas algas, un lai viss ir forši, viss ir normāli, visi pēduši, dabūjam kadrus, un kas tālāk būs, kā būs, tā būs. Šis arī interesanti, ka tu tā kā filmē, bet tev ir vēl visas tās papildus lietas, jā. Tev vajag producentu. Organizatoriskās. Noteikti, ka producentu vajag, jā. Man jau ir potenciāli cilvēki, kuri varētu to visu noorganizēt, bet, zin kā, es tajā lauciņā tagad palieku īstenībā diezgan labs, vai ne? Un man tas arī paliek vieglāk, un parasti producentam, cik ir kaut kādi 30-40% no visas projekta, tās te ir jāmaksā. Un es īsti kaut kādam lielākam projektam, jā, bet es tagad īsti neredzu, kā tas finansiāli atmaksātos man, ja es to pats varu izdarīt. Jā, bišķi galvas sāpes ir, bet nav tik traki arī. Darbiņā jābūt balansam. Jā. Pusīti patīk, pusīti nepatīk. Kā tev vispār, Ieva, kā tev ir to darba balans, darba, hobija? Jo tagad, zin kā, dejošana ir tavs darbs, vai ne? Agrāk tas bija tikai tavs hobijs, droši vien, vai ne? Un tagad, kad, cik viegli tev ir atrast to balansu starp darbu un hobiju, dejošanu kā tādu? Trakākais ir tas, ka tagad es sāku dejot, es jau pēc gada sāku strādāt deju jomā, tā kā uzstāties un visas choreogrāfijas. Tā kā man bija ļoti īs posms, kad tas bija mans hobijs. Bet visu laiku ir tā sajūta, ka tas ir ne tikai mans hobijs, bet tā ir lieta, kas ir daļa no manis un tā kā sastāvs. Un tā kā tu nevar saukt par hobiju, tas vienkārši es esmu deja. Un es nevaru iedomāties neko citu tā kā darīt. Līdz ar to balansēt ir neiespējami. Jo visu laiku, kur es eju, tur nāk līdzi. Teiksim tā. Bet tieši par darbu runājot, un arī par kur es veidoju jaunas uzņēmumus un jaunas iespējas. Man ir darbaholisms, jā, to es atzīstu. Diemžēl tā ir. Bet tagad es mēģinu tā kā atpūsties. Es vairāk uzvalkos un stresojos. Un tagad ir pavisam liels miers. Man nāk jaunas idejas prātā. Es ļoti labi zinu, kā jūties. Jā. Tāpēc tas balans ir vienkārši disciplīna, un tev ir jāveido sava ikdiena tā, ka tu čista, piemēram, sporta zāle ir mana disciplīna, kuras var tā kā noiet no darba. Grāmatlasīšana ir mana disciplīna, visas meditācijas, elpošana, mājas dzīve, jo ir jāuztur mājas dzīve, kas ir mana arī viena no tādām disciplīnām. Un tajā es meklēju balansu, jo man tikko bija 2 dienas, kad es strādāju no rīta līdz vakaram, un man bija tāds dirs, es nevaru vairāk, es raudāšu. Un tāpēc man vajag tās 3 stundas no rīta sev, kas ir tieši mentālajai veselībai, un tad pa dienu noteikti jābūt sporta zāle, kas it kā ir saistīts ar manu darbu, bet tajā pašā laikā nē. Es ļoti labi jūtos sporta zālē, man ļoti patīk, un tur ir skaisti cilvēki. Jā, es kādu laiciņu es biju dabūjis Lemon Gymā abonementu, bet es esmu 2 reizes bijis pēdējo 9 mēnešu laikā, jo
Labi, es arī pats vainīgs neizlasīju to līgumu, jo es nezināju, ka viņiem ir tāds frikals, ka, ja tu gribi cancelot, tad tev jāmaksā ritīgā soda nauda. Man tāds, ok, skaidrs. Tagad es saprotu, kāpēc cilvēki neņem Lemon Džimu. Jā. Cik ir soda nauda? Es nezinu. Bet es kaut ko atceros, ja es gribu. Laikam tu pat nevari īsti cancelot vai kaut ko tādu. Tev praktiski tas gads jānomaksā, ja? Principā, jā. Es agrāk ritīgi daudz džimu gāju. Tā kad man bija no 15 līdz kaut kur 20 gadi. Tā, ka ritīgi būda biju, tā teikt. Lai gan to pat tagad nekad nevarēju pateikt. Bet man laikam apnika. Tad es sāku ārā to parkouru izdarīt, un tad bodyweight exercises tie man daudz vairāk patika nekā cilātos svarus. Jā, tāpēc tur tagad sen neesmu bijis. Bet plusiņš tagad TikTokam, piemēram, ir tik daudz interesanti vingrinājumu, ko tu vari darīt. Es TikTokā nesēžu. Man nav TikToka. Es iedīstu TikToku, man liekas. Es Instagram reels skatos, bet es arī es vispār pēdējā laikā esmu tik sasodīt tuvu, lai vispār tiktu no sociālajiem mēdījiem prom. Vienīgā lieta, kas man tur ir klienti. Jo daži klienti tikai WhatsAppā, daži klienti tikai WeChatā, daži klienti tikai tur, es nezinu, caur Gmail, caur Instagramu. Bet tā citādāk, es tagad ļoti reti īsumā pat atbildu cilvēkiem. Es varu uzvanīt viņiem, bet tā sociālos mēdījos es tagad nevaru sagaidīt, kad atmetīšu vispār to. Tā ir interesanta lieta, bet darbs tev ir saistīts ar to, lai veidot kontentu sociālajiem bet tas ir YouTube. Tas ir YouTube. Es pārējās vietās. YouTube ir sociālais tīkls. Jā, tas ir. Bet tā ir vienīgā vieta, kur tu īstenībā, manuprāt, ja tu gribi, tu vari atrast tieši sev nepieciešamu informāciju. Tev nav baigi jāmeklē. Instagramā tev vienmēr tur kaut kādas reklāmas, no kurienes totāli nevajadzīgas, un lai tu atrastu to, ko tu tiešām gribi, vai arī kaut ko iemācītos, nav tik viegli to izdarīt kā YouTube. Un tāpēc YouTube es tikai skatos lietas, kas man ir vajadzīgas, vai arī, ja es gribu relaksēties, es paskatos tur kaut kādu reaction channel, vai ne? Es neskroloju stundu, lai atrastu kaut ko tādu, ko es gribētu skatīties, tāpēc man Instagrams, TikToks viss besī. Un tas, ko es tur ielieku reizē, jo, ielikt tur 15 minūtes, bet man ir pilnīgi vienalga, es uz nevienu komentāru neatbildu, man ir pilnīgi vienalga. Instagrams ir lieta, kas man eksistē, bet man ir pilnīgi vienalga pa viņu. Tev nesaka besīt vispār? Man vienmēr bešījuši sociālai tīkli. Mārta grib kaut ko teikt. Bet tā jau arī dara. Par Lemon Džimu. Es arī esmu dzirdējusi, ka tur tie nosacījumi ir tādi, interesanti. Bet te ir diezgan pieklājīgi uzrakstīts viņu noteikumos. Viens variants ir, ka var pārrakstīt uz citu personu šos abonementus arī, lai nepakāstu. Un otrs ir, ja klients atsakās no pakalpojumiem un tajā nav sporta kluba vainas, klients ir tiesīgs pieprasīt atdot par dalību samaksātās maksas daļu. Tikai sedzot sporta klubam tā rezultātā radušos tiešos zaudējumus, par kādiem uzskatāma klientam piešķirtā atlaide iegādājoties ilgtermiņa dalību. Tas ir starpība starp klienta samaksāto dalības maksu, rēķinot mēnešos un reģistratūrā vai attālinātu pārdotā mēneša abonementa standarta cenu. Tev ir jāatmaksā praktiski visu, kam tu noslēdz līgumu. Jā. Nekas vismaz tagad zinu, ka es tur vairāk neiešu. Interesanti, MyFitnessam ar tā ir? Nē, MyFitnessam ir daudz. MyFitnessam ir labi noteikumi. Jā, tāpēc jau visi cilvēki tagad iet uz to MyFitness, jo tur ir viss tik mierīgi. Slēdz līgumu, kad gribi. Man patīk MyFitness. Tā nav reklāma, bet mēs tur ejam un es iesaku. Un tiešām patīk cilvēki, kas tur iet. Un tā, kad jūs esat bijis Lemon Džimā un uzreiz jūtu citādāki cilvēki. Un tad aiziet tur un tur tāds. Jā, šis ir augstas klases, jā. Lai gan ir vēl daudz augstākas klases džimi, kuras neesmu bijusi. Tā kā maybe. Es arī ieeju Lemon Džimā un es tā kā ieeju tajā ģērbtuvē un skatos. Man neviens nepateica, ka man arī vajag atslēdziņu vai kaut ko tam līdzīgu, un tur uz vietas tur nekur nevarēja dabūt. Tur nebija neviens cilvēks. Man tāds, labi, es vienkārši iešu pie visiem, pie visiem aparātiem ar savu somu un vienkārši taisīšu workout. Nezinu, kur viņu likt. Tas bija tā dīvaini. Apkalpošana. Jā, tur maz nebija personāls. Tur pilnīgi tukšums bija. Tāpēc uzspēlēju pāris cilvēkiem. Tev atslēdziņu vajag. Tu arī tik dusmīgi. Ok, labi, beidzam reklamēt sporta klubus. Es pikšu pazudu. Ko mēs runājam pirms tam? Mēs runājam par darbs un hobijus. Jā, par tiem sociālajiem tīkliem. Kas man patīk sociālajos tīklos ir komūna. Tas
ir tas, ko es vēlos veidot un pie kā es gribu strādāt. Un veidot tādu pozitīvu vidi, kur cilvēki kaut ko jaunu iemācās. Tieši viņi pie manis nāk un seko man, un kad es dodu šo pievienoto vērtību, lai viņi man sekotu. Un tad man piesako cilvēki, kas par to interesējas, un tad veidojas šī komūna, kur bez tam tu vari pārdot pakalpojumus viņiem bez mazliet. Tas ir kaut kāds nākotnes skatoties. Man patīk ir komunicēt ar tiem cilvēkiem, jo viņi man raksta, un viņi raksta gudras lietas. Tā kā es lieku gudras postus, tad man arī atbild tā kā gudri cilvēki. Man vienkārši tur randomā neraksta. Un, tas man patīk. Man nepatīk tiešām tā liekā informācija, kas tur ir par tām reklāmām vai kaut kas novērš uzmanību, un tas man ļoti besī. Tas jau vairāk ir neizbēgami, principā. Tas, diemžēl, neizbēgami. Un tad tev sev atkal disciplīna, un tev sev jātrenē pēc maz vai ir. Tā, es nepievēršu uzmanību, nepievēršu pēc 20 minūtes. Fuck, pievērsu. Bet grūti no tā izvairīties ir tagad, jā. Jā, bet... Ar to mēs strādājam. Un zinu, no sākuma likās, tas ir tā kā ļaunums sakt, un vajag vispār no tā atteikties. Bet tā ir nākotne, kur visi būs un nekas nemainīsies. Viņi paliks aizvien stiprāk un stiprāk šī sociālā vide. Tāpēc, bet tu esi dzirdējusi par teoriju, ko sauc par The Dead Internet Theory? Nē, esmu klausos. Tā ir baigi forša konspirācija, kur tu vari YouTube'ā, man liekas, ir pat dokumentālās filmas tagad par to. Un principā tur saka, ka ar visu šo AI, kas tagad ir, vai ne? Jau tagad internetā, cik tur bija kaut kā 20% no visa interneta ir boti, vai ne? Un tagad ar to visu AI tas viss tik ļoti strauji attīstās, ka pēc gadiem, kaut kādiem, cik tur teica, 5-6, internets būs tā kā 80% boti un 20% reāli cilvēki, kas nozīmē, ka internets kā tāds, tas, ko mēs tagad skatāmies uz kā internetu, vai ne? Tāds tas vairāk vispār nebūs. Definīcija internets būs pavisam kaut kas cits pēc pāris gadiem. Un mēs pat nevaram iedomāties, kas tas būs. Tā ir tāda interesanta teorija, par ko padomāt. Es telefonu izmetīšu Daugavā. Strādā no telefona. Bet tas īstenībā tīri forši. Ir, es pēdējā laikā spēlējos ar vienu programmu, kura video pataispēja. Jā, tas redzēja. Jā, tur var kaut ko labu uztaisīt īstenībā. Es, piemēram, nepiekrītu tam apgalvojumam, ka vairāk tā kā cilvēki nebūs vajadzīgi, bet kurš tad ieslēdz to AI? Zini, kā vajag kādam fiziski ieslēgt AI. Viņi jau serveriem, cik es saprotu, ka ir. Nē, es domāju, ja, piemēram, tas ir kompānija un tev vajag kaut ko radīt. Bet tev vajag cilvēku, kas aizies un ierakstīs to informāciju. Ne jau vadītājs ies lielām kompānijām, rakstīs informāciju, izveidom un reklāmu tam un tam un tam. Tāpat ir vajadzīgi cilvēki, kas ar to AI strādā. Būs vienkārši citādāki darbi. Būs bet tagad citas tas AI jau ir, principā, viņš pats mācās. Tur tā lieta. Tā arī viņš vienkārši apkopo visu informāciju un pēc tam tur savā serverī tur viņu saglabā un pēc tam cenšas izmantot to informāciju, lai nonāktu līdz kaut kādam jaunam secinājumam, un viņš vienkārši pats mācās visu laiku. Jā, varbūt cilvēki būs vajadzīgi tam sākotnējam, tai sākotnējai uzbūvēja, bet pēc tam, lai tur visas tās detaļas iekšā ieliktu, es vienkārši pats mācīsies. Jā. Viņš pats piedāvās tev šo. Jā, tagad jau tā principā ir. Jo pasies uz to ChatGPT, cik tur bija, kaut kā pāris 11 cilvēki to izveidoja. Tad tur nebija tūkstošiem cilvēku, tur bija pāris cilvēki īstenībā tikai. Un tagad tā ir populārākā lieta pasaulē, ko viņš pats mācās. Crazy. Bet galvenais mēs zinājām, ka tas nāk. Bailīgi. Bet nav arī tik traki. Es zinu, ka tā ir tāda lieta, kur tie cilvēki, kuri no tā baidās un atsakās to izmantot, tie arī būs tie cilvēki, kuri pirmie zaudēs kaut ko. Nē, ir jāsako līdzi, protams. Jo ChatGPT, es viņas izmantoju, lai skriptus rakstītu. Vienkārši jau man es ienīstu skriptus rakstīt, bet man klientiem visiem vajag, un tāpēc vienkārši ChatGPT, hey, write me a script, un viņš vienkārši uzraksta minūtes laikā visu, ko vajag. Tas arī atvieglo, jā, protams. Jā, protams. Jā, es esmu vadījis arī treniņu, bet es teicu, ka šis ir tā kā mākslīgā intelekta treniņš, kurš uztaisīs tā kā plānu jums ir. Un arī tā es darīju. Es mammai tieši teicu. Normāli jautri bija. Bet zinu, kas ritīgi forši skolotājiem šitas palīdzēs. It īpaši šeit Latvijā skolotājiem ieteikt pamēģināt to AI, jo es zinu, cik jūs visi pa kādām smieklīgām summām jūs strādājat, salīdzinot ar to darbu, ko jūs ieguldat, it īpaši pēc skolas. Daudziem cilvēkiem liekas, ka pēc skolas skolotājiem uzreiz beidzas darbs. Nē, tā nav. Pēc tam vēl jālabo lietas, jāgatavojas stundai. Tas papars vēl 3-4 stundas no tava laika. Bet tagad es mammai ieteicu arī jāpamēģināt, un viņa jau teica, ka tur tie eksperimenti, sagatavot stundas.
Un viņa teica, ka tie daži eksperimenti, ko AI iedeva, bija tīri labi. Bet man liekas, ja īpaši skolotājs sākt izmantot šo ierīci, tad, varbūt pāris stundas nedēļā pat varētu sev iekonomēt, kas vienmēr ir, laipni gaidīts, jā. Laba ideja. Un daudzi nezina, ka viņš latviski arī runāja. Jā, es biju tādā šokā. Tas ir labs. Tā kā pilnīgi chill, ja kāds baidās, tad vienkārši runājot ar viņu latviski. Un galvenais, kad vairākās aplikācijās tur ir AI, un tad ierakst latviski, un viņš atbild latviski, jebkura aplikācija, ok? Tu pat aplikācijas esi izmēģinājis kaut kādas tur? Piemēram, ir Notion, zini, kas ir Notion? Tā ir aplikācija, kur tu veido savus to-do listus, plānus, veido kaut kādas tur vīzijas. Viņi integrējuši AI kaut kādu? Jā, viņš tev tā kā palīdz, tur, piemēram, arī skriptu uzrakstīt, un tu vari pateikt, uzrakst man skriptu. Viņš Notion. Es viņu tagad mācos, jā. Tur arī būs e-frequency visas lietas. Piemēram, mēs uztaisīju projektu Creative Sapulci, un tur rekursalēju, kas mums ir jāizdara, salieku bildītes, visur idejas, Tas ļoti vienkārši tā versijā. Un nosūta visiem tā kā saviem tiem sapulces dalībniekiem, un viņi paši arī var papildināt un visu likt iekšā. Forši. Un tur quick note, task list, un tur, piemēram, e-frequency vīzija kaut kāda, un tad sarakstu vīziju. Tā kā tur ir weekly to-do list. Tas tīri labi. Man ļoti patīk, jo es skatījos, piemēram, tos YouTube video, kā māca, tur bija vienkārši jo tu pats vari veidot to dizainu visu, un viss kāds izskatās, bet vai savu mājaslapu, bet tikai ar saviem to-do listiem. Piemēram, tev ir dažādi projekti, man ir šāds projekts, tāds projekts, un katrā tie, tad ir šis projekts, un tev vajag kaut ko pierakstīt no telefona, es pārsvaru no datora viņu taisu. Un tad telefonā vienkārši arī ir pieeja. Īstenībā būs jāapstāsta, ja man jau tie noti ir apnikuši. Jā, tur jau bija tā problēma, ka es arī visu notos rakstīju, un man ir tagad sajūtas, man ir kaut kādi vairāk 1000 noti, un man tagad ir tāds brīdis, kad I can't. jā, man jau tas arī sāk parādīties, tāpēc šito es izmēģināšu, jā. Not sponsored, but please sponsor. Notion. This episode is brought to you by Notion. Latviski pēkšņi angliski sāk runāt. Ja kādreiz bija tāda iespēja, bija Anchor app, kur varēja likt tos podkastus iekšā. Tagad viņi Spotify nopirkt, viņš saucās Spotify podcasters. Bet anyways, tur bija tā kā savā epizodē varēja ielikt Anchor reklāmu. Tur bija tagad latviski, un tad this episode is brought to you by Anchor. Bet viņi maksāja naudiņu par to, ka tu ieliec. Neatkarīgi kādā valodā ir epizode. Jā, bet reklāmu ieraksta angliski. Bet es to neizmantoju. Bet, mūsu reklāmas būs angļu valodā. Jebkādā vēlēs. Tikai ne krievu lūdzu. Tad nesanāks. Pārslēgs. Es nemācēšu. Nemācēs saprast. Nē, es sapratīšu, bet tik līdz man būs jārunā jāparuski maz druski. Nē, noteikti. Ja mēs runājam Latvijas būs reklāmas. Mums būs pašām jāraksta. Nice. Vai ne? Tas ir jā, man patīk. Un arī vienmēr man tas liekas interesantāk, kad, piemēram, podkāsteri, kad viņi savā stilā tā kā ierakstās reklāmas, ir daudz jautrāk nekā, kad ir izstrādājusi pati kompānija savu profesionālo, perfekto reklāmu, kad ir tāds, garlaicīgi. Bet tagad podkāsteris stāsta, tad ir tāds, ok, relatable. Man liekas, jums podkasteriem arī tas ir tik sasodīti viegli. Salīdzinājumā ar, piemēram, tur kaut kādu video production, jo cik es vismaz podkastos redzu, tur bieži vien ir this video is sponsored by this. Please do this and that, and it's gonna be fine. Vienkārši tur produktu pasaka divus teikumus un viss. Tieši tā. Kaut man būtu tik vienkārši filmēšana. Pats izvēlējies. Bet interesanti, mums YouTube'ā tikai 2 reizes ir bijis tā reklāmas integrācija iekšā video. Tikai 2 reizes. Bet, labi dabūjāt naudiņu. Jā, tīri vienreiz pa 30 sekundēm 500 dabūjām, kas bija rītīgi forši. Otrais es neatceros, bet bija bišķi mazāk. Bet man nepatīk reklāmas integrācijas. Es cenšos no viņām atturēties. Jums tas YouTube channel ir monetizēts? Latviski ir tāds vārds monetizēts? Jā. Monetizēts? Ir monetizēts. Mēs no tā nopelnām naudiņu, bet smieklīgi naudiņu. Katrus 3 mēnešus kaut kādi 150 eiro. Tas vienkārši. Šitas būs ļoti jānes, bet Latvijā uzsākt YouTube kanālu latviešu valodā, it īpaši, ja tavs mērķis ir nopelnīt naudu, tad tas ir pilnīgi bezjēdzīgi. Protams, ir jau veiksmes stāsti, vai ne, kā Roberts Vītoliņš, piemēram, vai ne, viņam patiešām superīgs kanāls ir un viss aizgājis, bet piemēram, ja tu būtu Amerikā, tev būtu daudz lielāka iespēja izsisties nekā Latvijā. Un šeit patiešām tev ir
ļoti jāiegulda darbs un jāskatās visi tie prikoli, kā lai uztais to video tādu, lai cilvēks nepazaudētu uzmanību pirmajās 5 sekundēs. Nu, ir tik sasodīti grūti, tāpēc mans ieteikums būtu vienkārši angliski mēģināt vai kaut ko vairāk, nu, kaut ko vizuālajā ziņā vienkārši mēģināt. Ja otro reizi izgāju Tony Robbins kursus, un viņi, piemēram, arī tur notiek tās lekcijas, un viņi tur stāsta. Iedomājieties tātad apkārt. Jums ir miljons klienti. Es nevaru Latvijā dabūt miljonus klientus. Angliski runājot, es varētu Easy. tā kā vizualizēt miljonus klientus. Viņi to, bet vizualizēt miljonus. Mēs knapi 10,000 varbūt maksimums var tā kā vizualizēt. Bet jā. Bet labs jautājums, vai Latvijā vienkārši nepatērē saturu cilvēki? Arī. Jo, piemēram, mums arī nav podcastu kultūra. Cilvēki vienkārši neklausās podkastus. Mēs vienkārši skatāmies ārzemniekus. Un arī, ja mēs runājam ir liela atšķirība starp to, cik YouTube maksā par 1000 skatījumiem Amerikā un cik viņi maksā Latvijā. Nu, Latvijā šeit ir vienkārši smieklīgi. Tā kā Reinim aizgāja tas Silence video, cik viņš dabūja gan īsti pie 1 miljonu skatījumu, un mēs beigās dabūjām tikai kaut kāds 700 eiro par 1 miljonu skatījumiem, kas ir smieklīgi, jo Amerikā tu dabūtu kaut kādas 7-8 tūkstoši par to, vai ne? Tāpēc Latvijā vienkārši tas ir smieklīgi. Tas patiešām ir smieklīgi. Bet kāpēc? Jo tas video bija angliski un... What? Man liekas, tas nav atkarīgs no tā, vai viņš ir latviski vai angliski, bet tas, kur tu atrodies. Jo mums jau tur YouTube'ā visi papīri parakstīti ir par to, ka mēs atrodamies Latvijā un mēs tā kā maksājam visus tos nodokļus, balstoties uz Latvijas kaut kādu tur sistēmu. Un tajos nodokļos YouTube'ā, man liekas, pat kaut kādi 40% vai vairāk aiziet, tāpēc mēs esam padevušies. Katru reizi, kad no YouTube 3 mēnešos ienāk naudiņa, man tā vienkārši šodien davai aliņas varēs nopirkt. Jā, super. Jā. Tāpēc... Motivācija. Bet es YouTube arī nekad... Tāpēc mēs neņemam tos integrētos sponsorus, jo es negribu, lai YouTube mums kļūst kā lielākā daļa YouTuberiem, kur principā vienīgais veids, kā viņi var uztaisīt video, ir, ja tas ir sponsorēts. Citādāk viņi nevar. Mēs to negribam. Es YouTube redzu kā vietu, kur Reinis un mēs abi divi taisam materiālu, taisam video, ko mēs paši gribam redzēt, kur mēs ieguldam to dvēseli un sirdi, kur mēs beidzot varam nedomāt par finansiālajām lietām, bet vienkārši uztaisīt to, ko mēs sasodīt gribam. Tas ir tas, ko mēs, tāpēc mēs arī YouTube tagad turpinam un cenšamies neņemt nekādus sponsorus. Tikai tad, ja mēs zinām, ka tie sponsori mums palīdzēs, lai uztaisītu to video. Un tādi mums tagad ir, tas patiešām superīgi. Bet lielākoties mēs atsakām 90% sadarbības, ko mums atsūta. Cik daudz gadā tu uztaisi video klipiņus priekš sevis savai dvēselē? Tagad noteikti ir mazāk, bet es cenšos kaut kādus 2 vai 3. Jā. Man bija plāns augustā tagad, bet, protams, kā jau vienmēr, lietas atliekas, tur daži klienti tagad nevar atsūtīt produktus. Un, piemēram, šodien arī pēc tā podkasta pirmā lieta, ko es darīšu mājās, ņemšu kameras somu un filmēšu video, jo tur ir pāris lietas pārcēlušās un vienkārši nav cita opcija. Gribētos vairāk, bet zin kā, tā kvalitāte ir ļoti augusi, īpaši pēdējos 2 gados. Tā, kad tev aug tā kvalitāte, tad nav arī tik viegli uztaisīt mēnešu laikā video. Jo tagad, it īpaši, ka YouTube'ā ir jau tāds klāsts ar cilvēkiem, viņi no tevis grib redzēt kaut ko citādāk. Un tas arī tev motivē domāt ārpus šīs kastes, vai ne? Un tāpēc nav tik viegli. Tev jāatrod, it īpaši tagad, tu saproti, ka tu vairs nevari šito viens izdarīt. Tev vajag komandu. Agrāk tu stiprs vecs, izdarīšu visu, ko vajag, vai ne? Tagad tu saproti, ka bez komandas nekas nebūs. Un ir pat grūti uzsākt to plānošanas procesu. Agrāk tas bija tā vienkārši pieslēdz aizējas kafūzīt, es gribu šito. Tagad paiet vairākas nedēļas, kamēr es saprotu vispār, kas ir iespējams, kas nav iespējams, kurš palīdzēs, kurš nepalīdzēs, kur dabūšu finanses tam visam, jo mūsdienās kas notiek pa brīvu, nekas. Šis man tagad ir savu tā kā rezonē, jo es tieši vakar biju treneru sapulce, un es domāju par to, ka kādreiz es taisīju, piemēram, atskaites koncertus, un es taisīju visu kaut kādus liels projektus, un visu kaut kas notika, un es tik viegli viņus izdomāju, un tagad man ir jaunā sezona, un man jādzemdē ārā ideja. Vienkārši tā, ka nevaru izdomāt, man vajag būt kreatīvai, jaunai, tā kā fresh, un mums ir 18. sezona, fucking, ko es vēl kreatīvi varu izdomāt. Pats galvenais ir nelikt uz sevi
to spiedienu. Es arī pagājušajā gadā tik daudz mēnešu biju, kur es vienkārši piespiedu sevi iet uz to kafejnīcu un tur izdzeru 3 kafijas un domāju, ka pēkšņi kaut ko izdomāšu. Tagad man ir vienalga. Ja man nav ideja, ir ideja. Bet jā, redz, tas viens, bet man ir studija, man ir vairāk cilvēki, kas uz mani tā kā paļaujās uz manām idejām. Un, lai viņi varētu nopelnīt, nevis es. No, tur jau man jau pilnīgi tas pats ir principā. Tomēr ir bieži vien, ka es cilvēkiem pasaku, ka man ir kaut kādas šitādas idejas, būs sponsori, būs projektiņi un tam līdzīgi, un tad tie cilvēki uz mani arī gaida, vai ne? Tīpaši tagad, kad es vienu milzīgu projektu un ka tā kompānija vēl nav samaksājusi un es vēl esmu parādā cilvēkiem 1000 un Islande? Ja? Islande? Nē, tas klients ir zīmes, ar viņu ir vienmēr bijis viss super. Es nedrīkst vairāk par to runāt, bet jā, tur besī visu laiku tās čakars. Jā, un es pabeigšu par to. Un vienkārši kādreiz tos atskaites koncertus varēja uz daudzas sadarbībām, uz draugiem uztaisīt, un lai visiem būtu prieks, jo tas bija galvenais motivators. Kādreiz, kad, hei, mums visiem ir jautri, mums ir kontents, mums ir tas, un mēs vienkārši visi kopā esam, tur nāk dziedātāji, tur DJ, visu un gaismas. Viss ļoti profesionāli, ļoti augstā kvalitātē. Un es sapratu, ka tagad es to vairs nevaru izdarīt, jo ir vispār inflācija ir nenormāla, visam ir cenas cēlušās, un katrs, protams, grib izdzīvot un grib ēst. Mēs esam šobrīd tādā punktā, kad, hei, man ir nepieciešams nomaksāt rēķinus, es vairs nevaru pa brīvu vienkārši prikolpēc iet tur taisīt koncertus. Un tāpēc es domāju par to, kā tagad nākotnē vispār to darīt un kā ar to menedžēties, lai būtu šie koncerti, jo es negribu taisīt parastos kultūras namu koncertus, ko citi taisa, jo es jau biju uztaisījis 2018. Gadā vienkārši nenormāli krūtu, un tagad, vienmēr gribu pārspēt to, lai viņš ir vēl tehnoloģiski advancētāks, ar vēl labāku kontentu, un tas ir sanāk tad paigi dārgi, un tāpēc man šī ir tā, ko es rezonēju, kā tā sajūta, kas man tagad jādzemdē tās idejas un jādomā, un viss, bet esmu darbiņš, man viņš īstenībā patīk. Un vienkārši tas mirklis ir grūts. Stulbākais, ka bieži vien droši vien ir tu saproti, ka tev ir šī kolosālā ideja, bet finanšu dēļ tev tā ideja ir jānošķeļ vismaz uz pusi, un tu zini, ka vairāk beigās nekas tās nemaz nebūs, un tad tu vienkārši vidusceļā saproti, ka tu to darīsi vienkārši, lai varbūt sev kabatiņā dabūtu vismaz kaut kāds pāris eiro, jo tagad vairs tā tava ideja, tavs bērniņš ir galīgi nepiepildāms. Ja godīgi, es pat daudz ko neesmu vienkārši izdarījis, es vienkārši tā, es to nedarīšu. Es nevaru. Tā ir pareizā attieksme. Tu uzreiz saproti. Jā, ja nebūs kvalitāte, nebūs. Man pat nav svarīgi tā peļņa, man svarīgs, lai tas rezultāts ir super kvalitatīvs, inovatīvs un kaut kas jauns. Un ja es to nevaru, jo es jau 2 gadus tā kā taisu idejas, izrādāju to, un vienmēr tas viss atdurās pret finansēm. Un, diemžēl. Viss ir jāieguldās. Nenormāli. Un jā, kādreiz varētu 500 eiro uztaisīt koncertu, un tagad vismaz 10 000 nepieciešami. Pa 500 eiro pat ēdienu knapi nopirks, vai ne, tur vairākiem cilvēkiem. Vai ne, taču darbiniekiem. Ties, jā. Es domāju, kā es kādreiz varēju par tādu budžetu. Mēs te taisījām, protams, un pofīgi tur tolti neviens netika tā, bet bija vairāk 100 cilvēku šīs telpās. Bet es arī vispār nesaprotu. Pirms 3 gadiem man klients iedāva budžetu 500 eiro. Es varēju patiešām noorganizēt kaut kādas 3 scēnas vai ne, dažādas, dabūt vairākus cilvēkus, sarunāt visu. Tagad viena scēna, principā, mums 500 līdz 1000 izmaksā, un ja klients iedod mums budžetu 2000, mēs tā, 2 scēnas mēs tev varbūt dabūsim, jā. Pa 1000 vispār viena scēna un viss, ārprāts. Šis depresīvās nots. Bet nav arī tik traki, tas viss liek pušot vairākus, jo tagad ar to visu inflāciju es esmu sapratis, ka es vairs nestrādāšu par tādām summām, vienkārši šī ir mana summa un viss, un tas kaut kā strādāja. Tur vairāk nečakarējos ar klientiem, kuri nav gatavi maksāt, vienkārši šeit tikai uz lielajiem klientiem, un tas ir nostrādājis. Vienkārši vairāk nav tā, ka es filmēju darbus, kuras zinu, kas beigās mīnusos iešu. Lai gan tāpat, pat ja cenas augas, tāpat ir vairāk projektu, kuras pa nullītēm izēja beigās, bet tikai tāpēc, ka es zinu, ka es beidzot varu atļauties īstenot tādas labākas idejas. Es domāju, ka man šis ir pārējais posms, kamēr sapratīšu, kā menedžēt ar jauno pasauli. Un arī, es domāju, daudziem Latvijā tā ir, ka mēs beidzot sāksim strādāt kā ārzemēs, bez mazliet uz to mēs ejam, jo kādreiz mēs riktīgi strādājam tā kā
lauku pagalma cilvēki. Vienkārši kaut ko tur saliksim kopā un būs ok. Būs super. Jā, un tagad mēs riktīgi, beidzot sākam domāt par to kvalitāti. Un mēs domājam par to, lai mēs varam viens otram samaksāt. Tas ir arī mums šķiet, jo kādreiz ir tāds, davai tas mans draugs, davai nāc tur pa brīvu, un davai. Un tagad, mēs mēģinām domāt par to, ka mēs viens otru atbalstam arī naudas ziņā. Bet par Īslandi. Ok, jums bija foršs procents uz Īslandi, bet man bija jautājums, īstenībā bija citādāks. Cik bieži sanāk ceļot šajos darba jautājumos, kas ir saistīti ar tev atsūtu tehniku un saka, es negribu būt Latvijā, bet gribētu kādā citā valstī? Ļoti bieži. Vai ne? Tas ir tik krūti, un arī kāds līdz tam var nokļūt? Vienkārši pajautājot? Es varbūt neizskatos pēc tāda, bet es īstenībā esmu... Es uzsaku, ka es sasodītu labu protu sarunāties ar klientiem. Vispār mūsdienās ir tā, es agrāk tam nepiekrītu, nezinu kāpēc, bet tagad es tam piekrītu. Cilvēki, kuri prot runāt ar citiem cilvēkiem, var pierunāt, ka tev pat būs nepieciešama nevajadzīga lieta, vai ne? Tu vari pierunāt pilnīgi uz visu, tagad es tam piekrītu. Tev ir jāatrod pareizie vārdi, tev ir jānāk ar enerģiju. Ir jāsaprot, ka klientam svarīgs ir gala rezultāts, nevis tu. Un tagad, kad es, piemēram, klients man izsaka ideju vai iedod kaut kādu projektu, es nevis uzreiz kaut kā pa sevi sāku runāt, ko es daru, bet es uzreiz sāku runāt par to, ko šis projekts varētu iedot viņiem. Jā, kā es to paveikšu, es visu mazās detaļās aprakstu. Es neuzrakstu tikai atbildi 2 teikumos, es viņiem jau aizsūtu Worda failu ar visādām idejām, un tā es vienkārši... Un pats svarīgākais, es ar viņiem runājos kā draugiem, nevis ar klientiem. Es neesmu formāls tips, es nekad nebūšu tas superformālais, un tas ir sasodīt labi strādājis man. Un tāpēc es arī Zionu, kuru es filmēju Islandē, es zināju, ka Islanda nebija tā labākā, absolūti labākā vieta, kur filmēt stabilizātoru reklāmu, jo ar stabilizātoru tev ir jāparāda dinamiskas lietas vairāk, bet Islandē jau bieži vien tu esi dabā, tu neko baigi dinamiski nevarēji safilmēt. Bet es gribēju uz Islandu aizbraukt. Tur arī sākās piedzīvojums, un es viņiem vienkārši pateicu, ka es kaut kā citādāk šito video safilmēšu, ritīgi sugartalkoju. Es bieži vien sugartalkoju klientus, jo tas ir labs veids, kā noslēgt dealu, vai ne? Un izdevās uz Islandu aizbraukt. Jā. Bet arī video ļoti skaisti. Bet tu dari ļoti labu darbiņu. Video man ne īpaši. Video man īpaši, jo tāpēc, ka tas nebija... Man patika ļoti iepriekšējais stabilizātoru video, ko es uztaisīju, kur es safilmēju to dirt riding un tad horse riding un tā. Tā bija laba reklāma, jo lokācijas varbūt nebija egzotiskas. Bet tu skaidri un gaiši varēji redzēt, ka tas video iztestēja to produktu. Islandē tu īsti neredzēji, ka tas būtu baigi iztestējis to produktu. Bija forši kadri, jā, bet no tehniskā skata nebija baigi labā reklāma. Jā, bet pats galvenais, ka klientam patika. Tāpēc es to reklāmu nekur nelieku, jo man pašam viņa nepatika. Un prieks, ka klientam patika, bet Es tikko sapratu, ka tu man nevis pārdevi stabilizātoru, bet pārdevi Islandi man. Jā. Bet, jā. Jo Islanda bija izskatījās ļoti sasodīts. Tā ir tāda vieta, kur es gribu atgriezties. Žēl, ka viņi tik sasodīti dārga. Tur patiešām ir, ja tu tur aizbrauksi ar kaut kādu 1000 vai 2000 kabatā, tu varbūt izīrēsi mašīnu, bet tu dzīvosi bez ēdiena. Tas bija viens no tiem tripiem, kurus neko, var teikt, nenopelnīju. Tas bija diezgan brutāli, jā. Bet tu aizbrauc uz Islandi, vai ne? Bet mēs sarunājām, protams, gribējām vēl palikt foršā vietā, tāpēc mēs sarunājām ar vienu villu, labāko villu Islandē, var teikt. Tur labāks vietas neatrad, ka mēs tur paliksim pa brīvu tās 9 dienas vai cik. Un... Jā, mums nebija jāmaksā ne pa alkoholu, jo mums tur bija baļa ar skatu uz kalniem. Tas bija brīnišķīgi, un tas Džeks arī bija vienkārši... Izskatījās tiešām fantastiski. Jā. Un ciekliņi tecēja. Tur skati ir nereāli. Jā. Vienkārši nereāli. Man katrs viesis atstāja jautājumu nākamajam viesim. Tev arī būs jāatstāja jautājums. Vai man būs kaut kāda informācija par nākamo viesi, vai... Nē. Ok, labi. Tad es tev uzdošu jautājumu, kas ir atstāts. Mums Laura bija tāda Prusko, viņa ir coach jauniešu. Kāpēc es neredzu, kur viņa ir ierakstījusi? Nē. Atradu. Kāpēc tagad katrs sāk citā lapā? Citā vietā? Jā, tev būs nākamajā lapā jāraksta, ok, lai es nepazūdu. Kā šeit ir. Viņas jautājums tev ir. Kas ir tā viena atziņa, kuru
ja tu varētu nodot visai pasaulē. Deep. Esi enerģisks. Tu nevari, ja tu iesi pie cilvēka ar enerģiju, tad ir lielāka iespēja, ka jums tā saruna aizies kaut kur tālāk un varēs noslēgt dielu, vai arī varēsi, nezinu, vai arī, piemēram, ja mēs runājam par attiecībām, tad enerģisks džeks vienmēr būs daudz vairāk tāds, patīkams sievietes acīs. Visbiežāk. Tā, ka tu patiešām atnāc pie sievietes. Simpātiskāks. Tu ar enerģiju atnāc, tu priecīgs atnāc, tu var redzēt, ka tu gatavs kaut ko darīt esi. Jā, vienkārši esi enerģisks. Tas ir daudz. Tas ir grūti, to es zinu. Nevienmēr ir viegli būt enerģiskam, bet centies. Centies būt enerģiskam. Un parūpēties, lai vienmēr ir tas enerģiskums. Ja? Jā. Tas ir dzīves stiliņš, Bet pēdējais jautājums. Vai ne? Tas izdzīvojas. Šis nebūs pēdējais, bet šis ir papildus pirms jautājums. Vai šis bija pirmais podcasts? Jā. Nice. Un tad tagad ir pēdējais jautājums. Tad, kad tu nāc uz šejieni, vai tev bija galvā kaut kāda doma vai lieta, ko tu vēlēsi pateikt? Vai pat tēmu kādu parunāt? Vai tev pilnīgi vienalga? Es noteikti nenācu šeit kaut kādu jautājumu galvā. Es laikam esmu viens no tiem, kurš šeit nāca pilnīgi par to pat nedomājot. Vispār nedomājot. Galvenais būt divos. Es jau pieredzu arī kameras priekšā runāt, tāpēc man šitas te ir. Bet par kaut kādu lietu parunāt. Es tūlīt uz sitienu izdomāšu. Es gribētu parunāt par to, kā jūs sākat skatīties uz mazajām lietām pasaulē vispār? Tagad ir īpaši šito drastisko maiņu pēdējos 3 gados ar Covidu, un tagad, kad daudz cilvēku sēž mājās, kā jūs skatāties uz mazajām lietām pasaulē? Vai vēl joprojām ir bieži vien? Jo es zinu, ka tu esi tāds cilvēciņš, kas bieži vien var staigāt, tu ieraudzīsi pēkšņi kaut kādu lapu, kura nav tādā krāsā kā pārējās lapas, un tu apstāsies, un tev būs pilnīgi vienalga, vai tu esi ceļa vidū vai uz jumta, tev būs tāds, skaista lapa krīt. Jā. Un vai vēl joprojām ir tā, ka tu izbaudi šīs mazās lietas, vai tagad jau jūti, ka sāc distancēties no šīs? Redzēt, ka mēs ar Gundaru esam pavadījuši laiku. Man mākoņi labāk patīk. Tīpaši es braucu pie stūras, man tāds ceļš. Es dievinu visus šos sīkumus, joprojām zvaigznes, lapas, mākoņi. Vai uz asfalta dažreiz ir, kad no mitruma ir kaut kāds izveidojušies zīmējumi, vai arī tikai, kad eļļa ir nolijusi kaut kur un tad veido tos zīmējumus. Visi joprojām tā ir man ikdiena. Tas nav kaut kas apzināts. Tas vienkārši ir tāds, es nezinu, varbūt ir iemācīts. Man jāpadomā, laikam, pie tā, bet es eju un man tāds, tur arī kaut kādā kokā iegrabts kaut kāds tāds zīmējums. Tāds, tik skaisti. Es laikam attālinos no šīs sajūtas. Es jūtu, kaut kā vairāk nevar iedziļināties tajās mazajās detaļās. Jo varbūt tev ikdienā pārāk daudz kas notiek. Un galva ir tā kā hausā. Piedzīvojums, jā. Es neteiktu, ka galva hausā, protams, nogrums ir, bet šī tāda stadija, kur es nevaru vairāk apstāties, tas vienkārši tā nav. Tāpēc jāmeklē kaut kā... Meditācija. Es meditācijā esmu vairākas reizes mēģinājis, un man ir sanācis, vai ne? Bet laikam nav mans. Tajā formā, ko tu mēģināji. Jā, kaut kā citādāk man to meditāciju. Jo viena no meditācijām, kas man ir noteikti, kad es ieslēdzu mūziku un nevis kaut kur pastaigājos, nevis tā, bet vienkārši krēslāšu tādā aizmugurē un vienkārši pārubies apmēram. Nevis aizmirst, bet vienkārši 10 minūtes neko nedomā, klausies mūziku. Tā ir mana tipa meditācija. Un aiziet ārā pastaigāt ar kameru. Kad man nav nekāds projekts, kad es vienkārši, piemēram, es nevaru sagaidīt, kad es šito varēšu izdarīt, jo mani visu laiku iztraucina, kad es to gribu izdarīt. Es nopirku vecu PSRS laika objektīvu, manuālu, rītīgi maziņš, bet viņš ir visdīvainākais objektīvs, ko savā mūžā esmu mēģinājis. Viņš ir tik as, bet tik neperfekts, tik sabojāts, tik dīvains.
Es nevaru sagaidīt, kad es vienkārši aiziešu uz mežu, pastaigāšos un uzņemšu visstulbākos kadrus, kādus var iedomāties. Kaut vai lapas. Vienkārši tā ir kā meditācija ar kameru, iet klusumā, fotografēt bez... Tu zini, ka tu pat nepaskatīsies to materiālu, to ir vienalga, bet tu esi tur ar savu mazulīti. Lūk, tā ir viņa meditācija. Jā, tas ir jauki, bet tagad jau, protams, ir tā, dienā tur kaut kāds sveiki, kurjers, vēl viena kaste, vai ne? Tad pēkšņi kaut kādam vajag tur palīdzību, un pēkšņi tad 10. vakarā ķīnieši mostās un tāds... Hello, Gundars, time to work. Bet kas ir interesanti, redzi, viņš tikko pieminēja to, ka viņa meditācija ir aiziet uz mežu un pafilmēt kadrus, kurus viņš nekad neskatīsies. Un mums bija viena epizode, kur mēs diskutējām par to, kas ir meditācija. Kas ir meditācija? Jā. Un vai tu uzskati, ka meditācija ir tas, ka tu aizēji uz mežu filmēt? Es godīgi nezinu, tagad, kas ir meditācija. Pirmā lieta, kas man galvā rodas, tā ir pabūšana ar sevi savā galvā. Tas arī viss, nezinu, ko vairāk par to teikt. Es esmu izmēģinājis to klasisko, kur tu apsēdies vai ne, un tur centies par neko nedomāt, un man vienreiz sanāca. Tā nav. Es nezinu, kur tu esi vispār dabūjis tādu informāciju. Tā tas nenotiek. Bet man vienreiz ļoti labi sanāca. Tu vienkārši sēdi un domā, ka neko nedomā. Tā tas nenotiek. Es reāli apsēdos tajā saucamajā lotus pauzā, vai ne? Jo tā bija viena no pirmajām reizēm, un starp citu viena no pirmajām reizēm bija arī manas labākās meditācijas sesijas. Pirmajās divās man nekas nesanāca. Pēc tam kaut kādā 3., 4. es vienkārši apsēdos un 40 minūtes pilnīgā klusumā sēdēju, vai ne? Un pēkšņi man kaut kas notika. Pēc 15 minūtēm tā, kad visu laiku šaudījās domas un tā pēkšņi klusums. Es atrados vienā laukā, kur bija gara zāle, un tad es redzēju mazu šķūnīti, vai ne? Un tas viss bija kā sapnis, bet tas bija pilnīgi nomodā, un tad likās baigi iespaidīgi. Es iegāju tajā šķūnītī. Un tas bija mazs šķūnīts, bet tur pēc tam, kad es iegāju iekšā, tā telpa gāja līdz, bija mūžīga. Un abās pusēs es redzēju gleznas, un tās gleznas kustējās. Es sākumā nevarēju pateikt, kas tāds ir. Es piegāju pie vienas gleznas, es tur redzēju kaut kādu mazu puiku, kaut ko darīju, spēlējās mašīnā, man tāds ok. Es pieeju pie nākamās, ko citu redzu, un pēc pāris gleznām es sapratu, ka tās bija manas bērnības atmiņas, kuras es nekad nebiju atcerējies. Un es tā kā sevi redzēju no malas pilnīgi. Vislabākā atmiņa, ko es galīgi... Es pēc tam uzprasīju mammai, vai tā ir taisnība, un tā arī bija, bet es to neatceros vispār. Tur bija viena garāža pie vecmāmas, kur bija tāds nobraukums smuks, un es tur Hot Wheels mašīnītes vienkārši laidu vienu pēc vienu, lai viņa tur ietriektos ritīgi garāžas durvīs. Es to galīgi neatceros, bet man mamma teica, ka tā īstenībā arī notika tāpēc, un to es redzēju tajā meditācijas sesijā. Jā, tad tu tiki savā zemapziņai klāt vienkārši. Jo viss, ko mēs ikdienā redzam, tie 5-10% ir apziņa. Mēs netiekam klāt, un caur meditāciju mēs varam tādai informācijai tik klāt. Vienkārši reizē mēs varam mainīt savus ieradumus, mēs varam mainīt savus programmatūras, visu kaut ko. Un meditācija nenozīmē nedomāt. Meditācija nozīmē, ka tu sēdi un tu koncentrējies, piemēram, uz kaut ko, piemēram, uz elpu. Un tad ķipa tu nedomā, jo tu koncentrējies uz kaut ko, kas nav tavas domas, vai ne? Un tad līdz ko tev ir domas, tu mācies viņām nepieķerties. Tu mācies viņas tā kā palaist vaļā. Tu domājies, ka viņas ir mākoņi vai viņi ir putni. Un tu nevis skries pakaļ putniem, bet tu vienkārši, putns aizlidoja. Un tu vienkārši iemācies būt tā kā maliņā un skatīties savai galvā bez mazai no malas. Un tad tu nokļūst tādā bliss, kas arī ir teta frekvence. Smadzeņu viļņi, kas ir gandrīz jau gulēšana, kas jau skaitās seklais miegs bez mazvai, kas ir meditācija. Tāpēc tev ir tā sajūta, ka tu guli, bet tu neguli. Es pamodos dīvainā pozā, es tā kā vispār neatceros, kas tādā... Es tā kā biju lotus pozā, es pamodos kaut kā pret dīvānu, kas tikko notika. Jā, jo, piemēram, man ir ļoti grūti lotus pozā, es meditēju guļus. Un vienkārši daudz to nedaru, jo aizmiegu. Es, piemēram, neaizmiegu, tāpēc man ir ērti to darīt. Un tur vienkārši var pavaināt citu pozu. Ir arī tas gaidat meditācijas, ka tev kāds tur ausī stāsta, ko es tagad notiks. Ir arī tas hipnozes meditācijas. Uz hipnozi īstenībā varētu būt tīri interesanti, jā. Nereāli krūti. Es esmu skatījies video, ko, piemēram, tajā Amazonas džungļos visas tās ciltis, kā viņi tur pabaro tām sēnītēm, un pēc tam viņus ieved tur istabā un uztaisa tādu rituālu, kā tu pat nevarētu iedomāties. Tur ar skaņām kaut ko tur ar vēju saistīt. Tas izklausās kā tāda pieredze, ko tu nekad mūžā neaizmirsti vienkārši. Nekur tādi, kas ir, un arī skaņas, piemēram, tu uzliest high frequency music, ir speciāla meditācijas mūzika, kur arī tā frekvence tev tā kā ievibrē tajā stateā. Tā ir jāatrod. Es esmu meklējis. YouTube high frequency music.
Es bieži esmu klausies pāris high frequency, bet man vienmēr rēka pa viņām nāk. Dažas tās skaņas ir tik dīvainas, ka tev ir tāds vienkārši, es nezinu. Tur man liekas vairāk, man kaut kas white noise būtu jāmeklē. Bet viņas ir tik daudz veidu, ļoti daudz veidu. Es to varu pēc tam parādīt. Tā kā vienkārši ir jāmeklē, tur jau tā lieta. Un meditācija ir tā kā sports. Ja tu dejo, piemēram, tu nevari sagaidīt, ka tu būsi dejotājs no pāris reizēm. Jo tas ir muskulis, kas mums ir jātrenē. Meditācija ir tas paradums. Un tā ir fiziska aktivitāte, bet jūs fiziski nekustaties. Bet viņi ir fucking jātrenē. Jo viņi sauc meditation practice. Bet nav parasti otrādāk, jo es nekad neesmu dzirdējis, ka cilvēkam ir bijusi tāda pieredze, kā man, kad man pirmajās reizēs ir sanācis, un pēc tam man nav. Ir, bet tas arī varbūt atkarīgs no tev kāda dzīvesveida vai kaut kas, ko tu ēd, varbūt tu neesi izgulējies no stresa apstākļiem apkārt. Bezgalīgi daudz iespējas, ka pēc tev vairāk nesanāk, bet tieši tajā brīdī sanāca. Kā tev tagad, kā tev ir? Tev principā katru reizi sanāk, vai tā? Nē, pilnīgi nē. Bet es mēģinu katru dienu to darīt, jo tas ir practice. Un tieši tajās dienās, kad nesanāk, tās ir svarīgākās dienas. Jo tad ir vienkārši, es arī toreiz minēju, bet es izgriezu šeit no tās epizodes, to mūsu sarunu, ka mūsu prāts ir kā savvaļas zirgs. Viņš ir, un ja tu viņu mēģinās pēc iespējas vairāk tā kā savaldīt, viņš kļūst trakāks. Un tad viņš tur, un ja tu ļaus viņu tā kā palīdz vaļā izskrieties, un tu vienkārši esi vērotājs no tā, kā viņš tur, un visas sliktās domas tā kā, viss drausmīgākais, ko tu var iedomāties, ir murgs nāk iekšā galvā, un tu vienkārši nedrīkst pieķerties, un vienkārši jāļauj viņam visam nākt, un ar laiku tas vienkārši tā kā pazudīs, un tu nomierināsies, un tas dirks vienkārši čiliņā, that was fun. Vai meditācija tev ir ļāvusi sasniegt lucid dreaming? Es neesmu to uzlikusi kā mērķi. Bet vai tu esi pamanījis, ka pēkšņi tu... Jo tā ir tāda lieta, kad cilvēki nevar vienkārši paveikt. Es arī tajā skaitā, man liekas, man tikai vienreiz dzīvē ir bijis, un es neatceros, kā tas bija. Laikam kaut kādi pāris procenti, es nevaru 100%, bet es zinu, ka es tagad pēdējos gadus sapņos kaut ko varu kontrolēt. Bet pārsvarā, nē. Jo man tā kā, līdz ko, man šeit zini, kāda ir tā sajūta, ka tu sapnis saprot, ka tu vari sākt kontrolēt, man bām iemet citā sapnī. Uzreiz tāds, fuck. Kaut kas cits jau notiek. Un tad pēkšņi sāk kontrolēt to vidi un tāds, bam, cits sapnis. Man vispār skauž cilvēki, kuri bieži sapņo. Es zinu, ka man visi sapņo, vienkārši tu neatceries. Man visbiežākais sapnis, kas man prātā ir static screens. Es reāli tā kā aizmiegu, es 6 sekundes redzu tā kā televizoru static screen un es pieceļos. Un tāpēc, zini, kāpēc Reini, tu man dažreiz kaiti? Jo katru reizi, kad es tev satiku, tu man tāds, vecīt, es redzēju, kā es no Obamas bēgu, es redzēju, kā es uz Marsa lidoju, es redzēju, kā tur kaut kādu foršu projektu filmē. Es redzēju statisku ekrānu, gan vakar, gan aizvakar, tāpēc please shut the fuck up. Bet man ir tieši otrādāk, es gribētu neredzēt sapņus. Jo dažreiz pamosties un tāds, tas bija grūti. Tik daudz, kas ir noticis un tāds, no. Yep. Vai tīpaši, ja kaut kas slikts notiek, to visu dienu ir sabojāta. Es laikam tagad pat labāk redzētu kaut ko sliktu, nevis to stulbo statisko ekrānu. Man viņš patiešām tik ļoti kaitina. Tas ir... Ja tu pievērstos meditation practice un tā kā izpētītu to nopietni, jo tā ir milzīga māksla un ļoti sarežģīta, pat nav sarežģīta, bet ir vienkārši tik daudz informācijas par viņu, kas būtu atbilstošākā tev, un tad es nevaru teikt, that's not for me, jo priekš visiem mums ir nepieciešams miers smadzenēs. Nē, meditācija, es teiktu, ka būtu for me, bet vienkārši kaut kāda cita metode. Jā. Nenormāli daudz metodas ir fucking ļoti daudz. Es aizmirsu, ko es gribēju teikt. Atcerējos. Ja tu gribi redzēt sapņus, man šķiet, ka tu viņus vairāk redzēsi, tad, kad tu biežāk nodarbosies ar meditāciju. Maybe, nezinu. Jo pastāv. Es neesmu eksperts šajā jomā. Vispār ne. Bet, ja mums dzīvē notiek kaut kādas stresa situācijas, varbūt bērnībā kaut kas, un mēs tās emocijas nospiežam un neesam tā kā ļāvuši izpausties, mums viss nospiežas. Tā kā mēs visu aizveram. Nav tā, ka tikai vienu aizversim ciet. Viss jau aizvarās ciet. Un daudziem cilvēki neredz sapņus, tāpēc, ka viņi ir vienkārši sevi aizslēguši. Bet daudz cilvēku arī neredz sapņus, tāpēc, ka viņi nevar redzēt sapņus. Zini, kas ir interesanti? Man ir viens sapnis, kur tas jau no bērnības. Tā, kad es to sapni redzu, es jau sapnī zinu, ka es piecelšos slims. Man ir man tas sapnis vienmēr kaitina, bet principā tas sapnis ir, es redzu raķeti, un tad ir... skaitīšana no 10 līdz 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, lift off. Un tad raķete
paceļas gaisā. Viņa paceļas tikai pāris metrus, un tad tas sapnis sāks no jauna. 10, 9, 8. Es viņu redzu uzripīt, un tad es saprotu, es piecelšos slims. Un es vienmēr redzot to sapni, nākamajā dienā arī esmu slims. Jā. What? Tas notiek lielāko daļu laika. Jā. Tas tāds interesants fakts. Jums tā nav ar kaut kādu sapni, kurš visu laiku atkārtojas, un jūs zināt, ka jums nākamajā dienā vai kaut kas labs, vai kaut kas slikts notiks? Man ir sapņi, kas atkārtojas, bet nav nekādu seku par to. Es pirmo reizi kaut ko tādu Tas ir īpaši! Jā! Raķete vēl pie tam. Jā. Atskaita. Mums šeit atskaita ir tieši tas Nav, tāds jā, biedējošākais. es nezinu, kāpēc tas ir. Varbūt tāpēc, ka es pārāk daudz lietas pa kosmosu skatos jau no bērnības, bet, nezinu. Interesanti. Okay. Labi, mums ir īstenībā jābeidz. Sorry. Jā. Very sad. Es ceru, ka tev patika tā Jā, pirmā bija pieredze. ļoti super. Tā Paldies. kā parasta saruna reāli, nekas tāds. That's the point. That's the point, jā. Tas ir tas pats. Tiem cilvēkiem labākais. varbūt, kuri slēpjas mājās, vai tā, šī ir lieliska tāda platforma, kur nejusties vientuļi. Jo es esmu podkāstu izmantojis tā, ka es jūtos vientuļi, un tad es ieslēdzu, un tad ir tāds. Es godīgi Same. sakot, podkastus ļoti reti klausos. Man laikam kaut kā, man liekas, agrāk tie podkasti bija bišķi, citādāki. Tā, ka viņi tikko sāka iznākt ārā, viņi likās tādi bišķi personālāki, zini kā. Tagad man liekas, tas viss ar tiem sponsoriem bieži vien un tam līdzīgi ir tik viss piešķaidīts. Tu nepareizos atšķaidīts. klausies podkāstus. Jā. Es daudz neklausos, jā, bet arī es patiešām nezinu. Es nevaru noklausīties tur 2-3 stundu podkāstu. Man vienkārši nav laika tam. Jā, Es arī, jā. ja es sāku klausīties podkāstu, es gribu visu tagad noklausīties. Es nevaru tā nākamajā dienā pēkšņi atkal sākt no kaut kādas pirmās stundas, vai ne? Tāpēc, Tu esi mēģinājis tos uz 1 stundu. Cik man ilgs liekas, tagad 1 stunda ir tā. Pusotra. Bet tas man ir tas mērķis, ja es gribu uz 1 stundu. Jā, 1 stunda īsumā izklausās. Ir ok, vai ne? Jā, jā. Un pēc tam tu vari uzlikt pātrinājumu Spotify 1,2 vai 1,4. Jā, Tad ir ērtāk. Jā, ir forši Jā. klausīties. Es laikam Spotifyā nekad neesmu. Tavējais bija pirmais podcasts, ko es Spotifyā biju noklausījies. Es tur nekad mūžā nebiju uz podcastu klausījies. Tu tagad video vari likt iekšā arī. Spotifyā. Jā. Jā. Ko tiks neesmu palaidis garām? Jā, mans pēdējais video podcasts ir iekšā Spotify. Bet es vairāk nelikšu. Es likšu video tikai YouTube, un YouTubā, tad jā. tikai audio. Bija tā arī čekars publicēts. Oh my god, vienkārši. Man nepatīk. Viņš arī sabojāja kvalitāti. Audio atstāsim Spotify. Jā, audio paliks Spotify. Man liekas, tā ir pareiza izvēle. Es nevaru iedomāties cilvēku, kurš Spotifyā kaut ko skatītos. Es skatos Joe Rogan. Joe Rogan. Jo viņš nav YouTube, viņš tā ir vienīgā vieta, kur viņš ir. Kādas ir tavas pārdomas par Joe Rogan? Tā kā cilvēku. Vispār viņa podkāsts, jā, gan kā cilvēku, gan par tēmām, ko Es viņš klausos viņa podkāstus tikai ar zinātniekiem. Es neklausos citus, kuri ir kaut kādi aktieri vai UTT, jo viņi tur pilnīgi atvainojas huņa dzēnu. Un man ļoti patīk, jo viņš uzdod višķi citādākus jautājumus. Viņš ir nevis konservatīvs, bet viņam ir savs viedoklis, teiksim tā, un kas varbūt neatbilst pasaulē. Un viņš ļoti atklāts ir, un viņš bieži arī tiešām pasaka, ko viņš domā, kas ir kontroversāli. Bet tas man patīk, jo viņš ir brīvs un viņam ir pahoja un ko citu par viņu Es domā. pilnīgi piekrītu. Tieši tāds arī mans viedoklis, jā. Tāpēc, jā. Bet tad viņš ar zinātniekiem runā tā kā ar čomu. Un tas ir tik interesanti, jo zinu, ka dažreiz zinātnes podkāsti ir pārāk formāli. Jā, bet tad viņš uzdod vienkārši, kāpēc tā ir? Un tā kā viņš nevis stulbs, bet tāds, ko mēs arī iedomātos. Pagaid, es nesapratu to zinātnisko lietu. Viņš tā paskaidro sīkāk. Cilvēciskāk, Jā, cilvēciski. Diezgan, tāpēc man patīk. Arī viņa podkāsts tikai tā kaut ko, es, kā jau teicu, nestos tā baigi daudz, bet tikai pirms gada atklāja. Principā. Es zināju, kas viņš visu laiku bija bijis, bet nezināju, ko viņš īsti darīja. Jā, es arī nespēju, jo viņam ir gari podkāsti. Tas ir viņam 3-4 stundas. Wow. Jā, ir bijuši arī garāki daudz. Jā, viņi vienkārši sēž tur pīpē un tusē. Un katru dienu iznāk podkāsts viņam. Es kā būmers tagad jūtos internetā, teiksim tā. Bet tev ir citi talanti, ko mēs nevaram. Kas man? Citi talanti tev ir. Jo es, piemēram, nevarētu nofilmēt tā tik kvalitatīvi tā kā tu un būtu tāds, what this button do? Es teiktu, ka tas pagaidām ir pārņēmis manu dzīvi, bet talanti es protu šahu spēlēt.
es vēl kaut ko no dejošanas protu. Lai gan katru reizi, kad uztaisu tos power moves, es jūtos kā invalīds uz pāris dienām, bet vēl varu izdarīt. Es vēl akrobātiku arī varu izdarīt. Tas ir tomēr tāds skills, kas īsti tu varbūt nevarēsi tik milzīgus trikus izdarīt, bet tos basicus tu visu mūžu mācās. Es kaut kā nevaru iedomāties, ka es vienkārši aizmirsīšu, kā to darīt. Man liekas, tāds nenotiek. Flipu, piemēram, ja. Backflips. Es nevaru iedomāties, kā es aizmirstu, kā viņu uztaisīt. Un tas ir tik dabiska lieta tagad, ka, jā. Un. Tieši tā. Paldies tev. Paldies par uzmanību. Paldies, Bučiņās. Paldies, Bučiņ!